Sveiki! Kur tu tā norāvies? Ballē. Ej, pagaidi! Pienāc, sasildies. Var saukt man par Edu. Es esmu Bils. Iedzert gribi? Sveiks, Bagi! Sveiki! Paldies! Tas ir mans draugs, Bags. Bils Adams. Nu, Bili, ēst gribas? Kā vilkam. Dzirdēji, Bagi? Jā, jā, es dzirdēju, ko džentlmenis saka. Vai jūs varētu nogriezt maizi, kur tur stāv? Parā, Nazu. Nē. Tur iet labi cieši, Nazu pie sevis. Nu, ēdīsim, jā? Misters Adams gan ir izceltis, ko... Varbūt es jums varu piedāvāt taukos mērcēt šķēli, ko... Jā. Paldies. Jums arī maizi, Mr. Adolf Francis. Kāda velna pēc tu uzkūlies? Tevi kāds sauca? Neviens. Skaidrs, ka neviens. Uzradies! Dzer manu šņab, ēd manu pārtiku, pat Nazi nevar parādīt ko. Es varu parādīt Nazi. Ā, tagad vari ko, ja? Palīdzi. Palīdzi, lūdzu. Padodiet spaini! Man liekas, ka es būšu iesits mazliet par stipru. Nu tā jau notiek, kad viņam tas trakums uznāk, tad to trakumu vajag izsist laukā. Jūs esat sen pazīstam jau? Jā, jā, mēs iepazināmies cietumā. Nu, viņš tur mani izglāb no nāves. Nu, redziet, viņam patīk mani izrīkot. Man atkal patīk braukāt ar viņu apkārt. Un ar viņu ceļojot man nevajag zakt. Viņam ir nauda. Viņš daudz sapelnīja agrāk. Nu, kā nu ne, kā nu ne? Ziniet, jums tagad labāk vajadzētu iet. Nu, es negribu būt nepieklājīgs, bet, nu, jūs ieraugot, viņš atkal var sākt trakot. Paņemiet līdzi kādu maizi ar gaļu. Nē, paldies. Nu, paņemiet, paņemiet, katrā ziņā paņemiet. Visu labi! Viss būs kārtībā. Mr. Adolf, viss būs kārtībā. Pagulēt. Pagulēt.